Tiešām prieks jūs redzēt tik uplā skaitā pie mums šajā automēkā, un noteikti mēs esam tie, kas apzināmies šīs programmas nopietnību, svarīgumu, un arī tas, ko ministra kungs teica, to, ko iegūs mūsu iedzīvotāji. Tādēļ tiešām programma ir ļoti svarīga gan Latvijai, gan arī mums pašiem Altumu, lai mēs viņu veiksmīgi realizētu un ieviestu dzīvē. Kā jau ministrs pieminēja, programmas ietvaros paredzēts apgūt 160 miljonus eiro, kas ir ļoti būtiska summa, un nosiltināt vairāk kā 1700 mājas. Arī domāju, ka šis ir būtisks ieguldījums visai būvniecības nozarei kopumā, jo šī nauda gandrīz visa ieplūdīs būvniecības nozarei, tā dodot papildus impulsu tieši būvniecības nozares attīstībai. Un tomēr gribu teikt, ka šis nebūtu nav pats sākums, jo kopā ar visiem saviem sadarbības partneriem līdz šim brīdim mēs jau esam izdarījuši ļoti daudz. Esam aktīvi strādājuši kopā ar ekonomikas ministriju, finanšu ministriju, Komercbanku pārstāvjiem, dažādiem nozaru pārstāvjiem, lai vispār šī programma būtu, lai viņu taptu tādu, kāda viņa šobrīd apstiprināta ar MK noteikumiem. Esam ieguldījuši visus, paņēmuši visu labāko pieredzi no Lijā, kas ir bijis, arī no savas iepriekšējās pieredzes, tiešām apkopojuši labākās idejas, lai viņa būtu ērti, viegli lietojama iedzīvotājiem, labi ērti saprotam arī būvniekiem. Šobrīd tas nākamais solis, šobrīd tiešām mēs ejam uz to nākamo soli, kad programma tiek ieviesta reāli dzīvē. Lai saprastu šīs programmas nopietnību, mēs veicām nelielu interaktīvu aptauju starp Altumu darbiniekiem ar vienkāršu, visam vienkāršu jautājumu. Kas ir energo efektivitātes programma un cik daudz jūs par viņu zinat un vai jūs viņu lietosiet? Rezultāti bija ļoti interesanti. 40% mums atbildēja, jā, mums šī programma ir interesanti, šobrīd ļoti aktīvi diskutējam ar saviem kaimiņiem, kā mēs šo programmu varētu ieviest dzīvē. Un tomēr vēl šī vienošanās nav panākta. Otrajiem 40% bija tā, drusku zinām, drusku nezinām, bet mums viņam aktuāli. Savukārt jau 20% no visiem mūsu darbiniekiem pateica, jā, mums jau ir gatava projekta, mēs esam gatavi startēt jau rīt. Man liekas, šī aptauja diezgan kā labi parāda to situāciju, kāda ir kopējā tirgu šobrīd. Jo ir piektā daļa iedzīvotāji, kas ir gatavi jau rīt nākt ar saviem projektiem un jau sākt īstenot šīs te idejas. Un gribu teikt godīgi, mēs esam gatavi šos projektus jau ņemt pretī. Ar otriem 40%, kur šobrīd ir gatavi tikai sākt runāt, diskutēt, ir ļoti, ļoti liels informatīvais darbs, lai izskaidrotu, lai aiznestu šo programmu līdz reālam iedzīvotājiem. Jo programma pats būtības, mēs viņu mēģinājām radīt maksimāli vienkārši, un tomēr viņā ir dažs nianses, kas nav tik, varbūt, kas tomēr nav tik ļoti vieglas. Tādēļ mūsu komanda kopā ar ekonomikas ministriju plāno daudz seminārus, tad kopā 13 seminārus, kas notiks ārpus Rīgā, tagad tā skaitā Rīgā, un kur mēs informēsim iedzīvotājus par iespēju saņemt šo te atbalstu. Jau 18. aprīlī Altumu ir gatavs uzņemt pirmos klientus, sāk konsultēt par visiem projektiem un sniegt nepieciešamo informāciju. Tā kā no 18. aprīļa esat laipni gaidīt visos mūsu reģionu filiālais, arī šeit pie mums uz vietas, lai saņemtu maksimāli daudz informāciju par to, kā mēs ātrāk varam iet uz priekšu ar šiem jaunajiem projektiem. Nu ko, man liekas jānovēl, tā kā ministra kungs teica, ražīgu dienu šodien, daudz siltu māju mums nākotnē, un arī gribu vēl piebilst to, ka mēs esam gatavi jaunajām programmām, jo runājot ar partneriem, mēs saprotam, cik ļoti, ļoti nepieciešams ir šīs siltu energoefektivitātes programmas Latvijā, jo tā būs tiešām tikai ļoti maza daļa, ko mēs spēsim izdarīt tikai ļoti lielo summu, 160 miljoniem eiro, bet tās ir tikai 1700 mājas. Mums ir daudz ko darīt, un mēs esam atvērti. Tiešām jauku dienu, ražīgu dienu, strādājam kopā.